apgrozījām krokodilu. Tikko nopirkām. Nu, kā var teikt, kāda ir, kāds ir? Kā ir grieks, tādā? Kāds saldenīgs, ne kaut kā? Tādā. Nē, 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 Nav vistā, godīgi tagad teicu, it kā ir līdzīgs esot vistā, bet nav. Viņš teica kaut kādam Garlandu līdzās. Tā nav, kāpēc. Nu, krokodils līdzīgs krokodīlam. Varētu būt vistā, bet nē, tā kā vairāk, tā kā varbūt, tā kā kaut kāda traka vistā.